Dagni Odiņa ir viena no Ludzas medicīnas centra ārstēm seniorēm, kas vīrusu COVID-19 izslimoja vienlaikus ar pārējiem kolēģiem jau pagājušajā decembrī. Tobrīd vakcīnas pret COVID-19 vēl nebija pieejamas. Lai gan slimības gaita nebija smaga, pārslimošanas sekas esot jūtamas vēl šodien, atklāja ārste. Gāja kā no mums kuram. Šķita, ka es pārslimoju samērā viegli mājas apstākļos. Bet komplikācijas radās pēc tam. Parādījās augstas trūkumas, mati sāka izkrist. Nu, un tā rezultātā atkopšanās prasīja gandrīz pusgadu. Tiklīdz parādījās iespēja potēties, man pat neradās tāda doma, ka pietiktu ar to, ka es esmu izslimojusi. Šobrīd Dagni Odiņa strādā nodaļā, kur atrodas COVID-19 vīrusu uzveikušie pacienti, taču aprūpe viņiem ir nepieciešama joprojām. Ir atlieku parādības, un ar tām mēs cīnāmies. Pacienti pamatā ir gados vecāki, neviens no viņiem nav bijis potēts. Viņi aizņem vietas, kur būtu varējuši ārstēties. Mūsu ikdienišķie pacienti ar savām kroniskajām slimībām. Pēdējo mēnešu laikā Ludzas medicīnas centrā darbs galvenokārt pakārtots COVID skarto pacientu ārstēšanai. Šeit pieejamas 60 gultas vietas un lielāko to daļu aizņem vecāka gadagājuma cilvēki. Līdztekus COVID slimo pacientu ārstēšanai medicīnas personālam joprojām nākas veltīt daudz laika, skaidrojot iedzīvotājiem nepieciešamību vakcinēties. Vecāku gada gājumu pacienti, kuri tieši ir šajās riska grupās visvairāk, ja, ar tiem ir visgrūtāk laikam strādāt, tad ir mēģinājuši pierunāt, bet viņi atsakas, ka viņi dzīvo laukos un tur jau tā, ar vienu nekontaktējas un viņi jau nesaslīms. Ja. Nu, protams, ka tad ir bijušas bailes no blaknēm, nezinu, kāpēc no saslimšanas un nāves, nē. Ir arī, diemžēl, tāda stāsta, kad radinieki paši ir atrunājuši vakcinēties. Pēdējā apkopotā statistika liecina, ka Ludzas novadā vismaz vienu poti pret COVID-19 saņēmuši aptuveni 60% iedzīvotāju. Lai gan pašvaldība sadarbībā ar atbildīgajām institūcijām organizē dažādas iespējas vakcinēties, pieredze rāda, ka vislielākā uzticība iedzīvotāju vidū ir saviem ģimenes ārstiem. Ģimeņas orsti kūpa ar felčerim, ar medmosam, ar cilvēkiem, kuri ir interesēti, lai būtu gan informācija, gan arī īspēja nokļūt, jī kūpa veici to darbu. Lāvs paļģis jūsaka arī bīdrēbai Multiveta, kuri pīzadaļājās Sociālos integrācijas fonda izsludinotie projektā, i tagad jī cenšās gan stostēt sņākt informāciju iedzīvotājiem, gan arī tādu kā pīvešanas darbu veids lēdz vai no medpunktam, kur ir jau ģimenes orsa vai felčeru punktam, vai arī, kaut bija izbraukuma vakcinācija, lēdz izbraukuma vītai. Ludzas medicīnas centra personāls uzsver, ka vakcinācija ir vienīgais ceļš ierobežot COVID-19 uzvaras gājienu, aicinot tik vienu, kurš vēl nav saņēmis poti pret COVID-19, ilgāk nekavēties. Viens no vakcinācijas kabinetiem katru dienu darbojas arī Ludzas medicīnas centra vecajā korpusā.